starts GDG atpalicējiem. Jā, gulētāji startē vēlāk. Bet nu laiciņš vismaz bildē izskatās ļoti jauks. Tūlīt satiksim Andreju, Kristīnu. Nu un dosimies tālāk. Labi. Es off. Vējas pārniem. Lidojam jau četratā. Kaut kad šodien dadzīsim arī visus pārējos. Ja labi skriesim. Pagaidām ejam riktīgi tā, ka jaka jāver vaļā. Meitenes kaut kāds putrus ēdušās. Laikam, nezinu, kaut kas nav ar viņām labi. Davai. Nu, putrus. Tā, nu izskatās, ka busim sadzinuši drīz savus skrējējus. Tāpēc, ka viņi atpūšās kaut kur visu laiku. Nebrauc kā vajadzētu. Tā, onkulis palaidīs vai nepalaidīs mūs? Palaidīs. Paldies. Jāmēģina pateikt. Paldies. O, ka labs tiltiņš. Jā, Kristīn. Vērtības āris. Jā, es braucu ar bumtreku laikā. Ļoti labi. Nē, zin, ko mēs tāds izrīt? Kāpēc tāds veikals ir? Jā, jā, braucam. Braucam uz bodi. Jā, tikko bijām veikalā. Izrādījās veca lokācija, šo nebija. Bet mēs nopirkām balzāmu. Un jau izdzērām. Labi. Turpinam. Turpinam dzīties pakaļ. O, stikli. Stikliem. Nekas. Vēl joprojām dzenamies pakaļ pa džungļiem mautam. Karte rāda dienvidus. Mautam uz dienvidiem. Jāgaida meitenes. Tur baigie baļķīši bija. Jā, jā, taisni, taisni. Gāžam taisni. Nezinām, kur izbrauksim, bet kaut kāda karte mums ir. Jā, taisni. Pēc tam aizies līkums. Kā saka, nu, kur viņas tik ilgi ir? Balsi dzirdu, bet redzēt neredzu. Ah, nu jā, kamēr tur lēnām jāpārceļ, jāpārstum. Bišķi apnicīgi, Andri? Da nē. Da nē, viss čotka. Nav jau Itālija. Nav Itālija, jā. Labi, davai, gār. Turpinam dzīties pakaļ. Kā jūties, Andri? Labi, drīz, jā, pavisam drīz. Iemaucām bišķiņu purvā, paēdām kakas un braucam tālāk. Šogad liekas slapjāks mešs nekā pagājušajā gadā. Bet nu, tagad vismaz ir velosipēdas liedzes priekšā, iepriekš nebija. Mēs kaut kur līkumiņus bišķi papraucām zigzagus, bet nekas. Galvenais, ka laimīgi meitenes kaut kur aizmugurē. Vārās kā putras skatli. Davai. Mēs vēl jau projām pakaļ. Skaists tilts. Gājēju. Bet nekas gan jau ar velo arī laišu cauri. Vienīgi ar vienu roku tā čābīgi stūrē. Un priekšējās bremzes tikai. O, nē, viss safe. Labais. Veiksmīgi. Veiksmīgi tikām cauri. Labi, viņi ir diezgan priekšā. Sekojam. Žā. Ir
pati tieva, Gustavam tievs. Neviens nenoblietāja dubļos, žēl. Ā, nu Andrejs, jā, bišķi saslīdēja. Vajadz ātrāk ieslēgt kameriņu. Nu nekas. Vēl visas iespējas izlabot dienas kļūdas. Kaut kādas valka bišķi, nezinu, kur esam, bet dienvidu virziens ir pareizais. Apidrzējina. Kroša dienas misiju neizpildējām. Nesadzinām pārējos. Bet nekas tūlīt būs mēstu, vai tas būs galvenais. Galvenais mēstu! Un galvenais kiet no kalna. Kāda braucākam nevarēja sadzīt? Beidzot sadzinām jūs. Nevarējās pamosties, jā? Jā. Nē, nevarējās svētdienu, svēta diena. Tā ekas skrien naktī kaut kur sirdī. Jā, zombijus tu ķersta. Aicināt. Zaklīti jāiet. Čau. Es tā cerēju sadzīt, bet čau. Čau. Labi ripoja. Čau. Nē, labi ripoja, bija peina. Katrs nebija pies divas minūtes bijis laivā, tu mēs sapratām, ka jūs normāli aizbraucām. Visi pārījuši, kā cūkas. Tagad varam braukti. Beidzot, esam visi barā. Visi kopistiskā barā. Ka visi lido. Ka lido. Robi jāsaslēgt. Iet. Tāds ātrums. Pasties, jau iet. 35 jau iet. Uj, no kalna jau visi baigi ērceni. Tikai Kristīne nenogriez. Tikai nenogriez. Man priekšējās bremzes tikai. Nē, viss labi. Kur tu tev treks šodien? Treks? Jā. Atpūšās. Nu labi. Treks atpūšās. Labi. Šito jau vajadzēja izvis paslaikā. Nu jā. Viņš kopš apus stāvēja pats. Ā, labi. Jā, viņš ir iepsaistis. Nē, kā tik gan jau paskatās. Vēl būs laiks. Nu, kas mums aizmugurē notiek? Viss notiek? Priekš ar viss notiek? Visi gāzē kā traki. Sāēdušies. Kotletes sāēstas, tev visi spiež tagad tās kaut ko. Nu, Edī, kā kotletes? Man nebija kotleti, man bija kaut kas labāks. Kaut kas labāks? Jā. Dubultā kotlete? Dubultā kotlete. Labi, jāslēdz ārā savādāk jau bīstami paliek. Tā, kārtējais filmēšanās objekts. Sakāpjam uz vecā tilta balstiem. Tieši tā arī noteikti pauģu maiņa. Tas šito bārķu aizāk nozāģē. Nu, es tā baigi tuvāk nenāciet, jā? Labi. Es te tā uz šišku jau stāvu. Te tā diezgan interesanti man ir. Nē, skaties, atkāpies. Nē, daru. Mēs ar Artūru Ādažu ekspresis velkam uz 30 pāri. Labi ripo. Vējš no pakaļas. O. Aiziet zīmuļi, aiziet. Kā pauze. Šokolādītas jāiekuja arī. Nē, jaunu, ko tu... Normāli, ne? Aizkostu man grib iedot.
apstājamies, man vajag. Ko tev vajag? Uzliec. Jo tagad čosē. Saslēdzam visu, kas slēdzams. Mīzēja tālumā. O, nāk viens. Nu kā, kas par O, skaista pauze. Man patīk. Davai. Tiekamies tu. Aiziet. Nakts režīms. Hei, jā, kamera aizsvīdusi. Vismaz ekrāns otrā pusē. Elmār, pasveicini. Nodot sveicienus sievai. Maniem sekotājiem nodot sveicienus. Klausot. Lai visiem labi. Lai visiem labi noiet, paldies. O, cik mēs daudz. Jā, sveicieni maniem sekotājiem. Minam vairāk. Jā. Labi. Sveicieni maniem sekotājiem. Kāds suns, tas ir cilvēks, jūs jau nedarat vairāk cilvēki. Sveicieni maniem sekotājiem. Lai visiem skaista dzīve. O, paldies. Sveicieni maniem sekotājiem. Sveicieni maniem sekotājiem. Laiks no maniem. Jā. Sveicieni maniem sekotājiem. Nu? Čau. Ko čau? Pats čau. Iekšķīt ārā. Nu, kaut ko pasveicini. Se, paldies. Labi. Sveicieni maniem sekotājiem. Sveicieni man un tēti. Es vienmēr tev lieku laikus. O, paldies, jā. Sveicieni maniem sekotājiem. Sveicieni, sveicieni. Ieslēdzās kamerā. Nē, ieslēdzās. Displejiņi. Šā var iedarbināt. Ar deguntiņa. Neieslēdzās. Nu, davai kārtīgu tostu, Aldi, tagad. Par cik tu nedzer kārtīgu tostu, pašsaka? Prieka! O, paldies. Šeit baigi labai. Ielai. Ielai. Tagad ielai. Nu, jau viens jau sāks, ja ielai. Nu, ko mēs laižam tālāk? Davai, laižam. Davai, labi, baigi. Pamāju visiem. Čau, jā! Jei, gada, gada! Laimīgi jauno gada! Gagagā! Nu, novēlējumi. Lai labi. Lai silta vasara jaunāk par sevi ražas. Gadiņā. Nākamgad tiekamies. Paldies vai gadas vēl.